Re! Viss ēters ir te! Latvijas ekonomika šobrīd saskars ar skarbiem izaicinājumiem, lielākajām grūtībām kopš 2008. Gada globālās ekonomiskās krīzes. Sarežģījums ir radījis enerģijas cenu kāpums un citi ar Krievijas uzbrukumu Ukrainai saistīti notikumi. Tomēr vai šā brīža izaicinājuma ekonomiku var padarīt arī daudz spēcīgāku? Par to vairāk mēs šorīt jautāsim bankas Luminora ekonomistam Pēteram Strautiņam. Labrīt. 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 Ja mēs tā atskatāmies nedaudz atpakaļ, tad COVID-19 pandēmijas laikā notika ekonomikas sabremzēšanās, bet nu tagad dažādu sarežģījumu dēļ tiešām mēs runājam par ekonomisko krīzi. Nu, mēdz teikt, ka katra krīze ir arī iespēja laiks, vai tā būs šoreiz? Es teiktu, ka Latvijā nevarētu runāt par visaptvarošu ekonomisko krīzi. Jo Latvijā ir nozares, kuras ļoti labi attīstās, jo īpaši pakalpojumu eksports šogad attīstās vienkārši brīnišķīgi. Bet ir dzīves līmeņa krīze, tā to varētu nosaukt. Tātad ekonomikai vēl teikt uzlikts tāds svars, smags, kas to spiež uz leju. Tātad pieaudzis enerģijas imports, jeb tā izmaksas, kas vienkārši samazina dzīves līmeni Latvijā, tāpat rada grūtības daudziem uzņēmumiem. Protams, pārējošs stāvoklis, tad, kad šis te papildus sloks tiks noņemts un enerģijas cenas no pašreizējā absurdā līmeņa pavisam noteikti samazināsies, tad arī visa šī te problēma atrisināsies. Šobrīd atliek vienkārši paciesties. Nu, valstī, protams, ir jāpatērējis vairāk. Mēs jau te dzirdējām, algu pieaugumu top. Droši vien pavisam noteikti būs vēl cita veida atbalsti mājasēmniecībām tieši enerģijas rēķinu stekšanai vai enerģijas cenu samazināšanai. Process atšķirīgs, bet rezultāts līdzīgs. Un nu, tad jau kaut kā būsim pārdzīvojuši. Tad šogad taisot ekonomikas apskatu līdzīgi, drusku līdzīgi sajūta kā pirms 2,5 gadiem, kad sākās pandēmija, viss juka un bruk. Tagad viss juka un brūk tums spēkiem. Ir pat grūts, ka saprast no rīta pamostos, last Twitterī, it kā tur armijas, Krievijas armijas sabrukums turpinās Luhanskas teritorijā. Redzēsim, bet tas arī liek uzdot jautājumus, kas notiks ar enerģijas cenām. Daudz pieņēmumi var mainīties. Jā, nu jūs sakat, situācija mainīsies enerģijas cenas, vairs nebūs šīs nepamatot augstās cenas. Vienīgā problēma, ka mēs šobrīd, protams, nevaram skaidri prognozēt un pateikt, kad tas īsti notiks. Tas ir tāds gaidīšanas svētka pēdiņās. Jā, ir ļoti, ļoti liela neskaidrība. Bet ar, teiksim, tā neskaidrība ar ievērojumu cerības elementu dažu pēdējo dienu laikā. Tā ir skaitā ekonomikas jomā. Ja mēs salīdzinām Latviju, Lietuvu, Igauniju, jo tās atšķirības parasti vislabāk ir redzamas tieši salīdzinājumos, un mums arī bieži vien patīk paskatīties uz kaimiņiem, kā jūs raksturot, kā pat labāk, kāda ir situācija visās trīs Baltijas valstu ekonomikās? Šobrīd Latvijā situācija ir drusku labāka. Šogad ekonomikas pieaugums Latvijā nu, praktiski noteikti būs lielāks kā Lietuvā un Igaunijā. Iespējams, vispār nekāda ekonomikas pieauguma šogad nebūs. Mums varētu būt drusku zem 3%. Iemesli Igaunija pagājušajā gadā aizgāja pārspīlējumos. Tur daļa pensijas naudas iemet jau tā pārkarstušajā ekonomikā. Mājokļu tirgus vēl vairāk pārkarsts. Tagad nu, nezinu, kā tas viss atrisināsies Lietuvā. Arī teiksim, drusku bija pārspīlējumi patēriņā visā pandēmijas laikā līdz ar lielo valsts atbalstu mājasēmniecībām. Un kas vēl ir svarīgi Lietuvā, tā kā tur ir vairāki ļoti energoietilpīgi uzņēmumi, nu, pirmkārt jau Ahema, minerāla mēslu ražotājs, nu, tad viņiem šobrīd ražošanas pusē ir lielāka sarežģījuma nekā Latvijā. Jā, tas nu gan ir netipiski no jums dzirdēt, ka Latvijas ekonomika izskatās, ka ies labāk nekā Lietuvas un Igaunija, jo publiskajā telpā bieži vien nu, ir tā, ka Latvija ļoti kritizē un visu laiku saka, ka kaimiņos esot labāk. Nu, redziet, sabiedriskā doma ekonomika vienmēr redz atpakaļ skats spogulī. Un cilvēki instinktīvi sagaida, ka turpināsies līdzinājās tendences. Var jau būt. Neapšaubām ir arī tas, ka Lietuvā un Igaunijā ir labklājības līmenis ir augstāks nekā Latvijā. Un tieši tā starpība ar Lietuvu viņa radusies kaut kādu pēdējo 3-5 gadu laikā. Ievērojami. Bet nākotnē, protams, var būt citādi. Un, teiksim, jā, uzdod jautājumus, kāpēc šīs valsts ir attīstījušās straujāk dažu pēdējo gadu laikā. Pati svarīgākā atbilde tur straujāk aug tā saucamais balto apkaklīšu pakalpojumu eksports biznesa. Tas ir žargons, bet tas tātad biznesa IT pakalpojumu, arī finanšu pakalpojumu. Vēl šis tas, nu, šogad Latvijā ir ārkārtīgi labs temps šajā jomā. Pirmajā pusgadā tur bija kaut kādi plus 35-37%, kaut kā tā.
Līdz ar to jā, ir tas ir, protams, labs atbalsts ekonomikai šobrīd, jo īpaši Rīgas ekonomikai, un arī cerība nākotnē. Jā, protams, daudz eksperti, ekonomisti, arī atbildīgās amatpersonas saka, ka turpmākie mēneši būs sarežģīti. Tas, ko mēs redzam, piemēram, par inflāciju, jau otro mēnesi 21,5% apmērs, pēdējie divi mēneši šajā rādītājā saglabājies. Kāda ir jūsu prognoze par inflācijas apmēru, kad ir gaidāms augstākais inflācijas punkts? Vai tas tuvākajās mēnešos ir gaidāms un kāda iezīmētu, teiksim, nākamā gada sākuma attiecībā uz inflāciju? Inflācijas augstākais punkts visdrīzāk janvārs. Ja mēs runājam par nevis inflācijas, bet jau cenu līmeņa augstāko punktu, pirms ļoti iespējama arī vispārējā cenu līmeņa krituma, tad droši vien pavasaris, varbūt vasaras sākums. Ko vēl ir svarīgi piebilst, ka inflācija ļoti lielā mērā ir pārvērtusies no ekonomiski par politisku rādītāju, jo politisko procesu atspoguļotāju līdzīgi, kā bija ar bezdarbu pandēmijas laikā, kad būtībā valsts varēja izvēlēties kādu vienu bezdarbu līmeni, tādēļ viņas vēlas vai nu atbalstot iedzīvotājus vai atbalstot uzņēmumus, ļoti atšķirīgi rezultāti varēja, ļoti atšķirīgs bezdarbu rādītājs varēja panākt. Šobrīd inflāciju cenu līmeni Latvijā atkal sāk noteikti valsts, tātad Gorbačovs ir miris un atkal cenu līmeni regulē valsts. Tas, protams, ir uz kādu laiku. Jā, valsts jau sāk ietekmēt siltumu cenu līmeni un arī valdības vadītājs ir pieļāvis, ka varbūt vēl papildus atbalsts pasākumu. Tātad kā valsts nolems, tāda arī inflācija būs. Nu, protams, kaut kādās robežās, bet tā. Jā, tas viens no inflācijas dzēšanas instrumentiem, nu vismaz, kā to pauž daudz uzņēmēji, arī dažādu organizāciju pārstāvi, būtu pievienotās vērtības nodokļa un arī akcijas nodokļa mazināšana. Jūsu vērtējums kā ekonomista, vai tas ir efektīvs līdzeklis? Ja ļoti vēlas, var darīt arī tā, protams, politiķi var nolēmt visu kaut ko. Bet es domāju, ka tas, kā to šobrīd valsts dara, tātad tieša apkuras rēķina samazināšana, subsidējot pavasarī jau to darīja ar ļoti labiem rezultātiem. Latvijā bija 3-5% punktu zemāka inflācija nekā Igaunijā un Lietuvā. Tieši subsidē enerģiju, kā tur viskaut kas tik nav darīts, ir valsts, ir patērētāja vietā maksājusi sadales. Tad jūs skatījumā PVN un akcijas nebūtu? Es domāju, ka var ļoti labi turpināt tādu veidu pasākumu, kas ir viesāk, tikai viņus nāksies vēl dāsnāk piefinansēt. Tātad ļoti iespējams, ka vajadzēs nevis maksāt valstī 50% no siltuma cēnas ir 68 eiro, bet nu, iespējams, ka gal galā tie būs 70 vai 80. Atbalsta pasākumos aiziesim līdz miljardam? Ļoti iespējams, un to valsts var atļauties. Un paskatīsimies to šādu. Tātad pagājušajā gadā Latvijas IKP bija 31 miljardus, apmēram tā. Nākamgad prognozē būs virs 40, šogad jau ir tu 40. Tātad 10 miljardus plusā, pieņemsim 30% no IKP nodokļa, tad vēl kaut kā 3 miljārdi papildus nodokļu izdevumos, kas šī gada sākumā notika ar valsts izdevumiem, viņi praktiski nemainījās gada griezumā. Kaut kas pieauga, bet Covid atbalsta pasākums samazinājās, nodokļu ieņēma auga par kaut kādiem 17% pirmajā pusgadā. Valsts izdevumi praktiski nemainījās. Tātad ir pulveris saglabāt savs, vai nu domājot par vēlēšanām, vai domājot par to, ka tiešām var būt nepatikšanas un būs cilvēku un uzņēmumu jāatbalsta. Tā ka ir diezgan daudz sausa pulvera Latvijas valdībai, lai varētu atbalstīt vairāk. Inflācija ir samazinājusi vecā parāda reālo nastu. Vēl svarīgi piebildi, tātad, ja Latvijai bija parāds 15 miljardi pie 30 miljardu IKP, tad pie 40 miljardu IKP jau tas parāds ir daudz tā kā vieglāks. Viņa parāda ilgtspēja ir uzlabojusies. Nu jā, vismaz valdības vadītājs mums ir apstiprinājis, ka šo atbalstu iedzīvotājiem uzņēmējiem vēl var paplašināt arī šī valdība. Tādu lielu optimismu mēs varbūt vairāk šoreiz dzirdējām no jums. Jā, nu šobrīd ir tiešām ir kaut kādā ziņā ļoti sarežģīta un daudziem nepatīkama situācija pieaug izdevumi. To rāda Latvijas un citu valstu pieredze, ka cilvēki uz cenu kāpumu reaģē ļoti emocionāli sāsināt. Teiksim, tādus procesus, kas galā viņu labklājību ilgākā laikā ietekmēs daudz vairāk, nu tas pats eksports, ekonomikas struktūras maiņa un tā tālāk. Tas tā netiek pamanīts. Cenu izmaiņas tiek uztvērts ļoti sāsināt. Nu, tās jau mēs ikdienā arī pamanām. Cenu līmenis
kritīsies pēc nākamā pavasara vai nākamās vasaras, jo enerģijas cena ir cenas, kas turpinās augt, protams, kas ir atkarīgs no algu izmaksām Latvijā. Kuras augs? Teiksim, mediju cenu pakalpojumu. Viss, kas ir saistīts ar cilvēku, Latvijas iedzīvotāju darba laika medicīna, izglītība, restorāni un tā, tas viss turpinās kļūt dārgāks. Bet teiksim, imports, daļai importa kļūst lētāk, un līdz ar to domājams, ka mājasēniecība izdevumos par enerģiju, tur kritums būs par 10%. Nu, ko mēs ļoti ceram, ka tas cenu kritums būs ātrāk nekā vēlāk, jo to visi ļoti, ļoti gaida. Paldies par analīzi šorīt. Jā, piebildīsim, ka šodien arī tiks prezentēts jaunākais Baltijas un Latvijas ekonomikas apskats arī par nākotnes prognozēm. Pēters Strautiņš šorīt pie mums rīta panorāmā.